Sveicināti visi! Mani sauc Marta Pētersone. Es esmu grāmatas 72 gaismas dzimšanas sargeņģeļa autore. Un šodien man ir tas gods jūs visus uzrunāt un pastāstīt, tas, ko es gribēju ar jums dalīties spīdo salidojumā. Un tā ir satikšanās ar savu sargeņģeli. Un pirms sākam, bišķiņ iezvanīšu, un lai mēs varam noskaņoties uz nelielu satikšanos ar savu sargeņģeli. Un pirms tām pastāstīšu nedaudz, kā es to pielietoju, kā es to saprotu, kā es palīdzu citiem atrast, sajust un iepazīt savu sargeņģeli, jo viņš ir tas, kas jums palīdz, tas, kas mums katram mums palīdz un ļauj viņu ieviest, sajust savā dzīvē, jo tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Kāpēc? Tāpēc, kad vienmēr mēs ticam kaut kam augstākam, kaut kam varenākam par mums, un ir nepar velti ir šie attēli, un nepar velti mēs jūtam, kad kaut kādos ļoti īpašos brīžos, diemžēl tie varbūt tās ir tie nepatīkamākie, bet tie ir tie brīži, kad mēs sajūtam to, ka mēs neesam vieni, kad ar mums ir kāds vēl gaišāks, skaistāks, kas mums dod un palīdz, kas mums dāvā enerģiju, kas mums dāvā līdzsvaru, spēku, mieru un maigumu. Un strādājot ar sargeņģeļiem, ar erceņģeļiem gaismas, protams, tas, kā viņi nāk un tas, kā jūs viņus varēsiet sajust, ir tieši šīs miers, maigums, mīlestība. Un tā bieži tiek runāts par vārdu mīlestība, un varbūt tas jau ir tik bieži, kad mēs pārstājām tā ticēt, bet šī dievišķā mīlestība, viņa ir, viņu var aprakstīt, bet viņu vairāk vajag sajust. Tas ir tāds, es viņu vairāk raksturo tiešām kā ar mieru, ar maigumu, ar siltumu un mīļumu, kādu jūs sajūtat, kad jums kāds tikti pieglaužās, kad jūs kāds apņem. Un šo siltumu, šo vienkāršu klāt esamību. Un tas ir tas, kur es jūs šodien vedīšu nelielā meditācijā par satikšanos ar savu sargeņģeli un par to, kas ir jāzina, dodoties šajā ceļojumā un kāpēc tas ir svarīgi tagad un vienmēr. Un par to ir jārunā un par to ir tāpēc es šodien jums gribu jums padalīties. Tad nedēļām ieskatām, lai jūs saprastu, kas es tāda esmu un kāpēc es runāju tieši par eņģeļiem un sargeņģeļiem, neskaitot to, ka ir šī grāmata un eņģeļu kārtis. Tad ir dzīvē ar mums notiek vienmēr viss kaut kas. Un esmu rakstījis un arī stāstījis savās intervijās par to, kā tas viss notic ar manīm. Un analizējot un nesot kopā ar eņģeļiem, viņi ved cauri dzīvei, cauri pagātnē, lai saprastu, no kā tu esi veidojies šeit un tagad.
Un viens no šiem atslēgas veidiem ir šī ticība, kas ir gājusi man cauri dzīvē lielākā, mazākā mērā. Šobrīd tas ir ļoti izteikti, jo esot dienā kopā ar eņģeļiem un vadot projektus, tad un saņemot ikdienu vēstījumus atbilstoši projektiem, tad es arvien vairāk un vairāk viņus iepazīstu. Tas ir pakāpenisks ceļš. Tas nav tagad un tūlīt, ka jūs tur baigi sāksiet viņus just un redzēt. Protams, tas ir cilvēki, kas to var darīt, bet tas ir bijis pakāpenisks darbs. Un es vēlos teikt, ka jūs ik viens varat sakontaktēties ar savu sargeņģeli, uzdot viņam jautājumus, saņemt no viņa atbildes. Un visbiežākās atbildes, kādā veidā viņi runā, tās ir zīmes. Tie ir, ja runājam par zīmēm, tad tās nav tikai eņģeļu spalviņas vai zīmēms kaut kur pieraukat eņģeli, bet tas ir burtisks zīmējums, kad jūs uzdodat jautājumu un jūs ejat un jums ir atbilde teksta veidā. Tas ir viens no redzamākajiem. No neredzamākajiem varbūt tās ir tas, kad jums ir bijis jautājums un jūs runājat ar kādu un jūs šajā sarunā sadzirdat atslēgas vārdus. Un jūsos kaut kas noskan, nobibrē. Un tā arī ir zīme par to, kad jūs esat saņēmis atbildi. Jautājums, vai mēs to pieņemam vai nepieņemam. Un parasti viņi runā vairākas reizes priekš mums un brīdina vairākas reizes. Bet, ja mēs neņemam vērā, protams, viņi atkāpjas, paiet maliņā un ļautat mums arī pašiem rīkoties. Runājot par zīmēm, tie, protams, ir arī mākoņi. Tas ir katram šis kods zīmju ir savs. Nav universāls. Protams, universālais ir šīs eņģeļu spalviņas, bet to katrs interpretē pa savam. Bet katram, tāpat tās, kā ar sapņiem, katram tulkojumam ir savs. Un eņģeļi runā ar mums arī caur sapņiem. Un padaloties viens no šodienas vēstījumiem no Erceņģeļa Zatkēla bija par to, kad dvēselē ir savi uzdevumi, kas viņai jāizpilda, un viņa saņem šos uzdevumus tad, kad mēs guļam. Un tajā brīdī, tad, kad mēs redzam sapņus, tie varbūt ne labi, ne slikti, tie ir informatīvi. Un tagad ir ikdienas steiga, un mums ir darba daudz, mēs nespējam sakoncentrēties uz vienkāršām meditācijām vai vienkāršām sarunām ar sevi, ar sargeņģeļiem, ar visaugstāko, tad mēs arī pat nedzirdam savu dvēseli. Ja, un sapņi ir tie brīži, kad dvēsele mēģina ar mums kontaktēties, mēģina nosūtīt informāciju par to, kas mums ir jādara, vai mums brīdināt kodu veidā. Sapņi, tas ir sava veida kods. Eņģeļi ir tie, kas arī runā kodos. Protams, ja mēs viņiem lūdzam, lai viņi runā ar mums tieši, saprotamā veidā, tas ir tā, kā mēs runājam, tad viņi arī tā var pasniegt, bet nevienmēr atkarībā no situācijas. Jā. Kas vēl ir ļoti svarīgi, zinot, kontaktējoties ar eņģeļiem, ka ir šie abas puses ir gaismas eņģeļi un ir tumsas eņģeļi. Par to, kā atšķirt viņus, ir šīs sajūtas. Jā, gaismas eņģeļi vienmēr, atkārtoši vienmēr, nāk ar mieru
ar maigumu, ar mīlestību. Un tumsas eņģeļi nāk ar šaubām, ar bailēm, ar kaut kādām agresijām. Tas ir vismazāk, tas ir tālākais, kad jūs ciešāk ar viņiem kontaktējaties. Ja, nu, es ar viņiem nekontaktējos, es vairāk zinu šo gaismas pasauli un arī ar viņu dalos citiem. Un šobrīd, kad ir atvērts šī telpa, katram ir iespēja runāt ar savu sargeņģeli, katram ir iespēja runāt ar savu erceņģeli. Un runāt par to, cik katram cilvēkam ir sargeņģeļu, tas ir viens no jautājumiem, ko parasti uzdot, tad viņi ir mainīgi. Viņi ir mainīgi viena apstākļa dēļ, tas, ar ko mēs nodarbojamies. Esot mājās, esot vienkārši miera stāvoklī, neko nedarot, mums ir, ir neliels komplektiņš, es teikšu tā. Ir vismaz trīs, ja ne četri. Viens nav, vienmēr ir vairāk kā viens. Ja, jo ir viens eņģelis, kas mums nāk līdzi cauri visām dzīvēm. Tas ir tāds grāmatvedis, kas pieraksta visu mūsu noieto dzīvi līdz šai brīdim un turpinās rakstīt līdz mūsu aiziešanai un līdz nākamajai piedzimšanai. Ja tāda būs paredzēta, un, viņš zina visu. Un tas ir tas, kas palīdz mums atcerēties, tas, kas palīdz mums tie, kas meklē atbildes kaut kur iepriekšējās dzīvēs, tas ir tas eņģels, kas arī ved šajā ceļā. Tad viens no eņģeļiem ir šīs dzīves eņģels, tas ir tas, ko jūs varat izrēķināt arī grāmatā. 72 gaismas dzimšanas sargeņģeļa, tabuliņa. Tad ir viens eņģels, kas saucās augstākais eseņģels. Jā, tas, kas atrodas virs mums, augstāk par galvu. Jā, šo sprīdīt, protams, tas ir mūsu virs uzdevuma eņģels, kas dot norādes par to, kā mums virzīties tālāk. Šīs dzīves eņģeļa uzdevums vairāk ir saistīts ar virzību, ar piepildīšanu. Tur, kur mums ir jāiet, tas, kas mums ir jādara, atbildot arī uz jautājumu par dzīves uzdevumu, tas, kas ir viens no svarīgākajiem un top jautājumiem mūsdienās, kas ir mans dzīves uzdevums, krieviski tas būtu preznačīņie. Tas ir daudz un dažādi. Nav viena konkrēta, jo šīs lielais dzīves uzdevums sastāv no mazajiem, nelieliem uzdevumiem, nelieliem pienākumiem, kas mums ir jāizpilda. Tas tāpatās kā ir mācīties, jo mums neviens neieceļ uzreiz universitātē. Ja? Un jūs izejat pamatu posmus, sākat ar bērnu dārzu, ar pamatskolu, skolu, vidusskolu un tā tālāk. Tāpatās arī notiek šī dzīves uzdevuma izpilde. Nē, notiek tas vienā dienā un negaidiet, kad jūs tagad nokritīs no gaisa atbildi par to, kas ir jūsu dzīves uzdevums. Viņš sastāv no mazajiem, mazajiem solīšiem, no maziem darbiņiem. Un jūs varat uzdot katru dienu, kas ir jūsu dzīves uzdevums. Primārais tas ir nodzīvot šo dienu, piepildot šo laiku, piepildīti, lai viņš ir ļoti piepildīts ne tikai ar jūsu pašu enerģiju, tā nav gulēšana uz dīvāna, tā nav zvilnēšana, jā, sevis noniecināšana, tā ir sevis iepazīšana. Tā ir sevis realizēšana, izpildot kaut vai vienkāršus mājas uzdevumus. Ja šobrīd atrodoties mājā šajā pārmaiņu laikā, jā, tad jums ir mājas pienākumi, kas jums ir jāpilda, tad tie ir tie jūsu šī brīža uzdevumi. Izejot sabiedrībā, izejot darbā, jums jau ir tie dzīves uzdevumi, kāpēc jūs esat izvēlējušies to darīt, ne citu.
Un jo patiesāki mēs esam, jo vieglāk mums ir pašiem nemelot sev, jo melojot sev mēs darām daudz pāri. Ja? Un tas ir viens no sāpīgajiem jautājumiem, kāpēc cilvēkiem ir grūti kontaktēties ar savu sargeņģeli, jo vienkārši jūs necenšaties ieklausīties sevī. Ja? Un tagad centīsimies ieklausīties sevī, noticēt sev šīm sajūtām, kas ar jums būs, tā kad jūs satiksieties ar savu sargeņģeli. Ja gribat dzirdēt viņa vārdu, tas ir viņam jājautā personīgi. Ja? To varat atsevišķi meditācijā kādā vai atkal izējot sadraudzēties ar viņu, bet šobrīd tas, ko es vēlos šajā mazajā meditācijā, vienkārši lai jūs sajūtat, kas ir šīs sargeņģeles. Ka jūs neesat viens, ka ar jums ir jūsu sargeņģels, kas jums vienmēr ir gatavs palīdzēt, vienmēr ir gatavs jūs vest, un viņš vienmēr ir jums blakus. Ja? Jo tuvāk viņš jums ir, jo jums ir vieglāk klausīt savām iekšējām balsī, viņai uzticēties. Viņi runā caur sirdi, ja? Un viņi runā caur sajūtām. Caur pieskārieniem, caur sajūtu, ka jums tur kāds bušina matus, caur to, kad jūtat, ka kāds jums pieskarās. Jā, liekas, nu tāds kāds kaut ko tā kā viegli aizskar jūs. Jā, tā ir zīme par to, kad viņi ir ar jums un vēlas, lai jūs ar viņu satiktos. Tagad es vēlos, lai tevi aizvara mats, jo tādā veidā mēs nonākam kontaktā paši ar sevi. Un iesim nelielā meditācijā. Mīļie sargeņģeļi, mīļie gaismas komanda, mūsu gaismas skolotāji, mūsu dievības, kam mēs ticam. Es lūdzu jūs vest un šajā meditācijā satikt savu sargeņģeli. Mūsu pavadonis šajā ceļā būs arcaņģelis Metatrons, kas ir gaišs violetās enerģijās. Jūs varat sajust šo gaismas viļņojumu, šo gaismas plūsmu, kā gaiši violetu zeltītā gaismā, kas pieskaras jūsu sirdī. Un viegli pieskaroties, viņš aicina nākt viņam līdzi uz vietu, kur jūs sargeņģelis jūs jau gaida. Viņš ved pa pļavu, kas ir pilna ar ziedošiem ziediem. Jūs varat dzirdēt putnu, dziedāšanu, vēju, šalkoņu. Un kaut kur vējā aiz jums jūs jūtat kādu. Tā ir viegla vēja plūsma, kas liek jums apstāties. Jūs redzat priekšā ūdeņus, kokus, mežu, pļavu.
Bet jūs pagriežaties atpakaļ, lai saprastu, kas ir tas, kas jūs lika apstāties. Jūs redzat savā priekšā nelielā attālumā kaut ko pazīstamu, kaut ko tik ļoti zināmu, un tik ļoti, ko jūs mīlat un zinat. Viņš ir tik gaišs, viņš ir tik mīļš. Un tajā brīdī jūs vēlaties viņam iet klāt, un to jūs arī varat droši darīt. Jūs tuvojaties viņam. Viņš izplaš savas rokas, un mīļi jūs ieskauj savās apskāvienos. Viņš notupjās pretī jums un vēl vairāk apskauj, apmīļo. Un jūs sajūtat šo vienoto sirdspukstu, šo vienoto gaismas pieplūdi, kas jūs vieno ar savu sargiņģeli un jūs. Jūs viņu varat sajust, cik viņš ir liels vai mazs, cik viņš ir varens un gaišs, kādas krāsas vijās cauri viņa enerģijai, kura ieskauj jūs. Un jūs jūtat, ka jums tuvojās vēl eņģeļi, vēl vairāk eņģeļi. Tie var būt jūsu mīļie, kas ir aizgājuši. Tie ir erceņģeļi, tie ir jūsu gaismas skolotāji. Tās ir dievības, kam jūs ticat. Jūs tiekat ieskauts vienā lielā gaismas, mīlestības, maiguma, piepildījuma laukā. Tas ir tā kā apsakties ar mīkstu, mīkstu sedziņu, kura piepilda jūs ar maigumu. Jūs varat sajust šo mīlestību, kas vibrē jūsu ķermenī, kas piepilda katru jūsu šūniņu. Jūs tiekat piepildīti ar dievišķās mīlestības gaismu. Jūs tiekat harmonizēti un līdzsvaroti jūs esat savienojušies ar savu sargaņģeli. Šajā brīdī jūs varat neteikt neko, bet jūs varat teikt visu, kas ir jums uz sirds. Jūsu valoda ir sirds valoda. Saglabājiet šo sajūtu pēc iespējas ilgāk. Un esiet šajā gaismas piepildījumā tik, cik jums ilgi ir nepieciešams. Es vēlos, lai viens jūs sajūtat šo bezgalīgo mīlestību, lai jūs viņa piepilda, sargā un svētī.
un no pēdējā laika eņģeļu galveniem atslēgas vārdiem ir svētījiet un pateicieties. Tie ir jūsu vārdi, kas jūs cietinās, kas jūs stiprinās un kas jūs vedīs cauri jebkurā grūtībā. Grūtības ir tikai jauns posms, kas jums ir jāapgūst. Tā ir jūsu iespēja augt, attīstīties un piepildīt sevi. Es pateicos, ka bijāt kopā ar mani un uz tikšanos vēl kādā no citām reizēm. Ja ir kādi jautājumi, droši rakstiet. Es vienmēr būšu jūsu eņģeļu pavadonis.